Jā, par startautisko garīgās mūzikas festivālu sarunāsimies ar festivāla producenti Māri Jēgeri un komponistu Edgaru Mākenu. Labrīt. Labrīt! Paldies, ka šorīt esat mūsu studijā. Šogad festivālam jubilejas gads. Notiks jau 20. reizi. Jā. Ieskicējiet, lūdzu, programmu, jubilejas programmu. Jubilejas programmu mēs sākām jau pagājušā nedēļa, 18. augustā ar Šauļu profesionālā kora koncertu, un tagad nākamais koncerts ir jau šodien, 19:00 Vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā būs latviešu komponistu jaundarbu birman skaņojumi. Tad nākamā, manuprāt, Mārim Sirmam ļoti svarīgā programma ir Svena Dāvida Sandstrēma Mesija, kas būs ceturtdien arī 19:00 Latvijas universitātes aulā, un pats komponists Zviedru Svens Dāvids Sandstrēms arī viesosies pie mums. Un ar viņu būs arī iespēja tikties pirms koncerta 17:30 un sarunāties. Jā, Edgar, šajā festivālā izskanēs arī jūsu darbs Atspēras skatījums uz nāvi. Tā ir, jā. Kā tas ir tapis? Nu, kā tas ir var teikt, ka tā ir drūma tēma, kāpēc par to jārunā, bet man šķiet, ka tas var arī dot, zinām, pozitīvu lādiņu cilvēku dzīvē. Piemēram, man viens impuls bija viens Steve Jobs runa, un viņš teica tā, ka ja tu no rīta piecelies, iesties spogulī, un ja tu zinātu, ka šī ir tava pēdējā diena tavā mūžā, vai tu darītu to, kas tev jādara? Un ja vairākas dienas pēc kārtas atbildi ir nē, tad skaidrs, ka tavā dzīvē kaut kas nav kārtībā. Un tas manai dzīvē arī bija, zināms, pozitīvs faktors, un es par to arī gribēju rakstīt šo skaņdarbu. Runājot par kopumā garīgās mūzikas festivālu, Māra, man gribas teikt, ka tas tomēr nav festivāls tikai kādam nu, šaurai interešu pulciņiem. Tas ir festivāls ļoti plašai auditorijai, noteikti arī cilvēkiem, kuri ne tu nav ticīgi, piemēram, bet ir dažādi konfesiju pārstāvji. Kāpēc? Kāpēc tas tā ir? Kāpēc? Nu, mums jau tas mērķis ir arī paplašanās akadēmiskās mūzikas klausītāju loku, un tāpēc bieži vien tajos tieši jaundarbu koncertos mēs aicinām interesantus komponistus, piemēram, Jānis Šipkēvits mums ir rakstījis, un arī tāpat tās, šogad arī tas pats Gabriels Džeksons, kas ir no Anglijas, nu, lai jauniešiem arī būtu interesanti. No otras puses, gan garīgā mūzika nu, nav tāds tipiski komerciāls produkts. 20 gadu festivālam, jūsuprāt, kas ir panākumu un šīs ilgtspējas pamatā? Manuprāt, galvenokārt tā ir Māras Irmā un Māra Ošlē sadarbība. Tas, kā viņi abi divi spēja kopā darboties, tas arī būtu galvenais tas pamats. Edgar, tas, ka festivālā ir dot iespēju izskanēt pirmatskaņojumam, tas ir kaut kāds tāds papildus motivācija rīko, papildus stress, papildus uztraukums? Nu, vispār jau tas, ka man ir iespēja rakstīt valsts korim, tas ir kaut kas priekš manis nebijis, un man šķiet, ka tā ir vienlaicīgi ļoti liela iespēja, bet arī ļoti liela atbildība. Ar to, nu, tas manā dzīvē ir ļoti liels notikums. Mēs teiksim jums lielu paldies, ka šorīt bijāt mūsu studijā, un lai tiešām izdevies festivāls, un pēc vēl 20 gadiem tiekamies atkal. Šai pašā laikā, šai pašā vietā.